Re, viss ēters ir te! Valdība spērusi pirmos soļus pretī nākamā gada budžeta apstiprināšanai. Izskatot makroekonomiskās prognozes, noteikta aptuvenā fiskālā telpa jeb nauda jaunu politisko prioritāšu pildīšanai. Ministriju budžeta vēlmes gan ievērojami pārsniedz pieejamo līdzekļu apmēru. Un plašāk Krišs Kairis. Aiz slēgtām durvīm valdībā šodien izskatītas makroekonomiskās prognozes, kas tiešā veidā ietekmē to, cik naudas jaunajai valdībai būs savām prioritātēm. Fiskālā telpa, jeb valdības prioritātēm nākamajā gadā paredzētais finansējums, varētu būt ap 215 miljoniem eiro. Mēs ilgstoši esam strādājuši pie tā, ko mēs gribam panākt, un esam panākuši tur vienošanās. Un tagad mums ir tas jāpārtulko naudas izteiksmē, kā mēs paņemsim naudas piešķīrumu un pielāgosim un salāgosim ar to, ko mēs vārdos un mērķos esam salikuši. Šodienas sēdē ministri uzklausīja arī potenciālos piedāvājumus papildu naudas izlietošanai. Šobrīd tiek paredzēts, ka valdība par savām prioritātēm varētu nolemt līdz janvāra vidum. Ministriju, citu centrālo valsts iestāžu un neatkarīgo institūciju papildu pieprasītais finansējums nākamā gada valsts budžetā indikatīvi desmitkārtīgi pārsniedz fiskālo telpu un kopumā sasniedz 2,2 miljardus eiro. No ministrijām visvairāk naudas nākamā gada budžetā pieprasījusi veselības ministrija – vairāk nekā 500 miljonus eiro. Iekšlietu ministrija ap 332 miljoniem eiro, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija vairāk nekā 270 miljonus eiro, izglītības un zinātnes ministrija ap 244 miljoniem. Virs 200 miljoniem eiro pieprasījušas arī ekonomikas un satiksmes ministrijas, tikmēr labklājības ministrija ap 156 miljoniem eiro. Ap 90 miljoniem kultūras ministrija, zemkopības ministrija 65,4 miljonus eiro, bet ārlietu ministrija 44 miljonus eiro. Tikmēr pārējās ministrijas un iestādes pieprasījuši 47,5 miljonus eiro. Tā kā sarunas par naudas sadali tikai sākušās, šobrīd vēl nav skaidrs, kam un cik konkrēti naudas tiks dažādiem mērķiem. Veselības ministra Līga Mendelsone atzīst, veselības nozarē vajadzību ir tiešām daudz. Diemžēl mums ir jāliek grafiks, kādā veidā mēs šīs problēmas secīgi risināsim nākošajā gadā, aiznākošajā un vismaz trīs gadu perspektīvai, jo ļoti svarīgi ir visai veselības aprūpes saimei redzēt un saprast, ka tā ir valdības kopējā rūpa, tā ir mūsu sabiedrības ļoti svarīgs elements. Finansējumu nākamā gada prioritātēm pieprasījušas arī vairākas neatkarīgās institūcijas. Visvairāk pāri 16 miljoniem eiro pieprasījušas sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomu. Nedaudz mazāk par 8 miljoniem eiro dažādas tiesas, 5,4 miljonus eiro satversmes aizsardzības birojs, tāpat virs miljonu eiro pieprasījušas radio un televīzijas regulators, Centrālā vēlēšana komisija un valsts prezidenta kancelēja. Tikmēr konkurences padome, prokuratūra, augstākā tiesa un tiesību sarga birojs, kā arī vēl citas institūcijas pieprasījušas zem miljonu eiro. Latvijas radio un Latvijas televīzijas kapitāla daļa turētājs EPLP priekšsēdētājs Jānis Siksnis panorāmai atzīst. Finansējums šādā apmērā pieprasīts vairāku iemeslu dēļ. Galvenās lietas ir tās, kas ir saistītas ar lielajiem dažādu pozīciju sadārdzinājumiem. Tie ir energoresursu sadārdzinājumi, Latvijas radio gadījumā, piemēram, apraides torņu sadārdzinājumi, Latvijas televīzijas gadījumā Zaķisala sēkas uzturēšanas sadārdzinājums, tās ir lietas. Ir vēl virkni citu, kuras, ja netiek kompensētas, tad vienkārši ir jāsamazina saturs. Latvija nākamo gadu iesāks ar tehnisko budžetu. Lai gan skaitļi vēl varētu mainīties, paredzams, ka tā apmērs būs ap 13,6 miljārdiem eiro. Papildus klāt jārēķina arī jau minētā fiskālā telpa. Krišs Kairis, Olavs Perševics, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.